Labdien, mans vārds ir Uldis Hiršs, un mani uzaicināja kompānija FIMA piedalīties šajā seminārā un pastāstīt, kā ITONS, kurš arī ražo UPS sistēmas, redz efektivitāti, UPS efektivitāti. Pavisam īsti par ITONS, ITONS Baltijā ir pārdod ļoti daudz, kā saistīt ar elektrību, sākot ar maziem elektrības automātiem, kas ir dzīvoklīšos, beidzot ar lielām rūpnieciskām sadalījumu vidējās prieguma iekārtām, bet es esmu atbildīgs par vienu produktu grupu, un tas ir UPS. Un es esmu atbildīgs par Latviju, Lietuvu, Igauniju. Ko es šodien gribētu, es nestāstīšu par produktiem, bet tie produkti, kuros darbosies viss tas, ko es stāstīšu, premium klases iekārtas, sākot no 8 kilovatiem līdz megavatam 200 kilovatiem. Visas ir premium, tas ir lielas, mazas. Teiksim, ja es gribētu teikt to savu pieredzi, pagājuši, kad mēs pārdevām 2 megavatīgās iekārtas uz data centriem, vienu sadarbībā ar Lietuvas FIMU TEO datacentrs Viļņā. Šogad ir piegādāts vienam datacentram megavatīgi iekārtu, vēl nav palaista lielākā ITON instalācija Baltijā, tas Rigaunijā slimnīca, tur šī brīdī ir kopīgā UPS jauda 3,5 megavati. Dīzeļģeneratori, lielākais, ko mēs esam uzlikuši, ir 1,4 megavolta ampēri. Milzīgi upš, slimnīcā. Medicīnas iekārtas ļoti daudz patērē. Un tā ir milzīga slimnīca, viņa izstāsta tā kā mūsu gaļazars. Tikai viņa rekonstrukcijas līmenis ir daudz augstāks. Premium UPS sistēmās, protams, mēs esam runāt par drošību, par modularitāti, bet šodienas topiks mums efektivitāte, tāpēc es pa pāriem nepieskaršos. Standārta raksturlīgi, kā jau iepriekšēji runātāji teica, kad jāgrāk laba UPS iekārta, nodrošina efektivitāti līdz kaut kādiem apmēram 94%, un kas ir būtiski, tie 94% maksimums bija pie maksimālās jaudas, un kā jūs jau dzirdējāt, ļoti reti UPS strādā pie maksimālās jaudas, reālā noslodze kaut kur apmēram ar 50%, un pie 50% viss jau sāka kristies. Jaunie trešās paudas UPS ar trīskārtēju konvertāciju iekšā, un pat ne trīskārtēju konvertāciju, trīs līmeņu konvertāciju. Maksimums ir kaut kur apmēram pie 50-60%, un kā jūs redzat, tā efektivitātes līktene ļoti horizontāla, gan rīzā līdz 35-30% pat. Līdz ar to tajā reālajā apgabalā, kur UPS strādā, efektivitāte maksimāli augsta. Un zaļā līnija, es izstāstīšu vēlāk, kas tas ir, tātad ir augstas efektivitātes režīme, kur efektivitāte sasniedz par 99%. Kāpēc tas mums ir būtiski? Jo no efektivitāte, no 94, 97, 99, milzīgi cipari, bet tas pretējais parametrs efektivitācijai zudumi. Te ir tāda sarežģīta formula, bet es izstāstīšu, kas tas ir un kas tās pa līknēm. Tas uz vienkārši piemēru parauga, te mēs paņemsim konkrētu ITON UPS 93 PM, tad P tas ir premium, un konkrētais lodzēja 70 kW, viņam efektivitāte 96,7%, tas nozīmē, ka zudumi ir 3,3%. Zudumis šito slodzi ir 2 nedaudz vairāk kilovati. Piemērā es pieņemu, ka tas ir data centrs ar konstantu slodzi, lai būtu vieglāk. Ja tā ir kaut kāda rūpniecības slodze mainās, tad ir grūti. Mums vajag to visu atdzesēt, tātad atdzesēšanas jauda apmēram ir 0,4 koeficients, tātad, lai atdzesētu 2 kilovats, mums jāpatērē apmēram kilovats elektrības. Kopīgais patēriņš ir 3 vairāk kilovati pie kaut kādām elektrības izmaksām. Mums tas gadā sastādīs vairāk nekā 4000 eiro. Tīri par UPS paša darbību. Ja es paņemšu salīdzināšanai citu UPS, šajā gadījumā, lai neabežot konkurenci, es paņēmu ITON UPS, jo ITONS ražo premium sērijas un ekonomiskās sērijas, bet ekonomiskā nav energoekonomiskā, ekonomiskā ir pēc cenas ekonomiskā. Un ja ekonomiskais sērija efektivitāte 94%, tādiem pašiem parametriem, kā bija augšā, iekārta patērēs vairāk nekā 7000 eiro savai darbībai. Un plus, kā jau tika pieminēts, jums kondicionieris būs jābūt 2x lielākam. Tas nozīmē, ka jūs sākotnējās izmaksas, jūs mēģināsiet taupīt uz UPS, jūs iztērēsiet kaut kur citur. Un kā man tas grafiks izskatās šī gadījumā, tātad 2 UPS, 93 PM, 93 E, abi ITON ražoti, 100 kV ampēri, ja viens maksās virs 15 000 eiro, otrs maksās virs 10 000 eiro, mēs pieliksim katru gadu klāt elektrības izmaksas, mēs tajā krustpunktā nonākam pēc pusotra gadu. Protams, jautājums, kāpēc tad vispār ražo zemes efektivitātes iekārtas, jo reāli es pārdodu apmēram vienādu skaitu premium un eko, jo
prasības ir dažādas, un ja ir iespēja runāt ar cilvēku, kurš maksās rēķinus, ar galu lietotāju, tad ir iespēja viņu pārliecināt. Ja ir tenders, nu, jā, tā tas ir. Smuka bildīt Fiskars, bet Fiskars, jā, tas ir tas pats Fiskars, kas ražo grābēkļus un lāpstas, un vēl visi, ko interesanti, bet pirms 20 gadiem viņš ražo arī UPS iekārtas. Un pēc tam tu Fiskaru UPS biznesu nopirka tādu kompāniju kā Powerwars, Somiju, un Powerwars nopirka Eatons, tas nozīmē, tas ir Eaton UPS vectētiņš, un pagājušajā gadā mēs šitā kaste ir 160 kV, viņa pagājušajā gadā vēl strādāja Rīgā vienā pagrabā, 20 gadus vecs iekārta vai reāli vēl darbojās. Mēs viņu nomainījām pret jaunu. Es pat pieņēmu, ka viņas sen sev ir atmaksājusi, un viņas cēna šī brīdī nulle. Bet efektivitāte es pat īsti nezinu. Es pieņēmu, ka 90% pieļauju, ka vēl zemāk pirms 20 gadiem bija. Un ja es pielēju klāt eksploatācijas izmaksas uz otras gads, viņas sev ir atpelnījusi. Es domāju, pēc investīciju atmaksāšanās laika ideāls biznes. Bet cilvēki, jā, cilvēki bieži vien domā, ka labāk šitā iekārtē nomainīt akumulātors un lai viņi strādā tālāk, un mēs neskaita, ka tas ir savienos ar kaut ko citu arī. Augsta efektivitāte, kāpēc mums vajag vēl kaut ko? Bet nu, tie arī tie 4000 gadā, tā nav maza nauda. Ir tāda sistēma Eatonā 10 gadus jau ieviest un 10 gadus veiksmīgi strādā, un strādāja daudzos UPS modeļos. Energy Saver sistēma, augsts efektivitātes režīms. Ja doma ļoti vienkārši, tad brīdī, kad sadals tīkls jums padod kvalitīvas priegumu, vai mums vajag tērēt arī tos 3-4%, kas UPS iekšēnē paliek darbībai. Mēs varam uzstādīt parametrus, piemēram, plus-mīnus 10% priegums un plus-mīnus 3 Hz frekvence. Parametrus var mainīt. Tad brīdī mēs varam pārslēgt UPS darbībai caur statisko slēdzi, caur bypass elektronisko. Protams, kaut kas notiek ieejās, priegums sāk svārstīties. Mēs pārslēdzamies uz online standarta režīmu. Pazūda elektrība, mēs pārslēdzamies uz baterijām. Izklausās ļoti vienkārši, ne es vienīgais kaut kā līdzīgi piedāvāju, kur šeit ir tās sāls. Sāls ir tanī pārslēgšanās laikā, jo mūsu dzīvē ļoti daudz, kas ir standartizēts. Un, teiksim, ja mēs pastāmies standartu, kas nosaka barošanas padevas kvalitāti datoru iekārtām serveriem, maksimālais pārtraukums varbūt 7 milisekundes. Tas mēs runājam par jauniem serveriem. Ja tas serveris būs 3-gadīgs, 5-gadīgs, kondensatorijā būs palikuši, pažuvuši. Es pieļauju, ka viņš arī 7 milisekundes neizturēs. Eaton gadījumā pārslēgšanās laiks ir 2 milisekundes, kā smuka parādīts putniņš. Kolibrī savus spārniņš kustina lēnāk nekā Eaton UPS māk pārslēgties no vienas iekārtas uz otru. Un tas oscilogramās tas iztais apmēram šādi. Tas UPS izejā, protams, ir kaut kāda pārējais process un pārslēgšanās process, bet starp šitām raustītiem līnēm ir 1,73 milisekundes. Reāls tests rūpnīcā Somijā uzņemts, kas apmēram parāda to, cik ātri UPS pārslēdz no viena režīma uz otru. Ko tas mums dod? Ja online režīma efektivitāte bija 96%, šī režīmā ir 99% trijos gados. Cik mēs redzam starpību? 10 000 eiro. Arī nav maz. Jā. Mēs runājam par efektivitāti. Cipariņš. Latvijā cilvēki tic rakstītam papīram. Es esmu redzējis visādas brīnumus. Nu, vēl es neesmu redzējis mūžīgos dzinējus, kas aprakstītas papīri. Vēl nav efektivitātes 102%. Bet brīnumi ir visādi lieliem ražotājiem. Es paņēmu Eaton DI3PM datašītu, rakstīts, kad efektivitāte online režīma līdz 97%. Mazliet viņa piemelots, bet, nu, teiksim, ja mēs paņem 96,7 un apaļojam, neliekam 97,0, tad apaļojot senāk 97. Es, protams, varu paņemt tehnisko specifikāciju, kas ir veidota balstoties uz Eiropas normatīviem. Un te jau ir precīzāk aprakstīts, pie kuras slodzes ir cik procenta efektivitāte, kas jau dod vairāk informācijas, jo, kā mēs runājam, 100% ļoti reti, mums visu laikam interesē kaut kur šitas apgabals. Protams, es varu parādīt arī trešā kaut kāda partnera neatkarīgo certifikātu, kas tur izmērīs. Bet tas viss ir tas, ko es esmu pateicis. Jūs kā klients, jūs man ticat vai neticat, jo no es pieļauju arī, ka jūs esat saskārušies ar datu lapām, kur visādi brīnumi.
citās valstīs nedaudz savādāk, un, teiksim, priekš manis ļoti izdevīgs piemērs ir Anglija, kur tenderos cena nav noteicošais. Teiksim, ja ir prasīts kaut kāda iekārta noteiktiem parametriem, nespēr piedāvāt iekārtu ar labākiem parametriem, bet dārgāku. Viņiem ir formula, kā viņi aprēķina, cik man labākā iekārta var būt dārgāka, lai viņi būtu ekonomiski izdevīgāk kaut kādā periodā. Un šī te, tas tā ir valsts lapa. Jūs varat pēc tam lejā pie manas pienākts vienīdot adresi, ja jums interesē. Un šī valsts lapā mēs varam izvēlēties ne tikai UPS sistēmas, bet ļoti, ļoti daudz visādas elektroniskas sistēmas. Šī gadījumā te ir UPS un Itons, bet tur arī citi ražotāji ir. Un ko es redzu šeit, es izvēlējos 50 kW Iton 93 PM iekārtu, man parādīja parametrus. Tie parametri tie, ko katrs ražotājs deklarē. Bet atšķirībā no datu lapas, ja šeit būs deklarēti nepareizi parametri, un kāds to pierādīs? Itons izlido sārā no visiem publiskajiem iepirkumiem Anglijā, kas ir diezgan sāpīgi. Līdz ar to šeit parametri būs diezgan tuvu patiesībai. Un es esmu paņēmis divus manas konkurences vārdā, nesauksim, ka te viens no viņiem reklamē, ka viņam efektivitāte 96,5%, bet neskapēc viņš šī Anglijas mājas lapā parāda, ka maksimāla efektivitāte 96,0. Un cits konkurents rāda grafikus, ka viņam efektivitāte 96,5 vismaz, bet maksimums, ko es redzu, 95,7, kas ir daudz tuvāk patiesībai. Un tad tādā ziņā šitā mājas lapa ļoti labi, ja jums interesē, cik jūs pēc tam maksāsiet par jūsu nopirktās iekārtas darbību. Var daudz ko atrast. Jā. Tā bija pirmā man daļa par efektivitāti. Tīri nauda, tīra elektrība. Cik mēs maksājam? Otra daļa ir interesantāka. Jautājums, vai tur ir efektivitāte vai nav? Kas tā piekārtas ultrakondensators? Superkapasitor. Viņam parametri, kā tā ir rakstīts, 2,7 volti, 3000 farādi, 3 wattstundas. Ražotājs Itons. Priekš UPS iekārtām šitādas kondensators ražo, cik es zinu, divi ražotāji, Maxwells un Itons pašlaik. Kas tāds ir un kāpēc viņš ir labs un varbūt kāpēc viņš ir slikts? Teiksim, kā mēs zinām, UPS iekārta akumulators, viņas skāba vai gela, kurus mēs visi pielietojam, visi esam redzējuši, mašīnā mums tāds pats stāv, bet viņam ir savi plusi, savi mīnus. Mīnus ir, protams, temperatūra, kā jau runāju, mīnus ir tas, ka viņš ir katru gadu kaut kas jādara vai jāpēr kaut kādu gudru monitorēšanas sistēmu, kas nemaz nav lēta. Ik pēc kaut kādiem labākajā gadījumā 7-8 gadiem viņš jāpērk jauni akumulātori, teiksim, ja UPS varētu darba mūžu būt 15-20 gadi, darba mūžu laikā mums akumulātori jāmaina 2-3 reizes. Mums jānodrošina telpā temperatūra, ja mēs to nenodrošināsim, mēs mainīsim tos akumulātors vēl biežāk. Parādās šitāda te kastīte, kurā ir iekšā kondensatori. Kur viņam ir plus? Nu, viņam nav plusi pilnīgi visur. Plus, teiksim, ja ir Viņam ir mīnus arī, tas, ka ir īss laiks. Ja no problēmas ar akumulatoriem uztaisīt 5, 10 minūtes, 15, 20, 30 stundu, ar ultrakondensatoru to var izdarīt, bet tas maksās fantastiski dārgi. Standārt laiks ir sekundēs, 20 sekundes, 30 sekundes pat vēl īsāks. Vai tas ir pietiekoši? Nu, ģenerators palaižas 10 sekundēs mierīgi vairākas reizes. Bieži vien, ja jums ir divi fīderi, Jums nav problēma elektrības pazušana, jums ir problēma pārslēgšanās laiks, pāris sekundes. To šitās sistēmas perfekti nodrošina. Temperatūra līdz 65 grādiem. Jā, tātad īsas barošanas sprieguma problēmas, pīķi ideāli nodrošina. Kas ir kondensatoriem? Galvenais konkurents, tas nav pat akumulātori. Tie flywheeli, tie rotori, UPS, tādas sistēmas, kur enerģiju mēs uzkrājam no kinētiskās enerģijas pārtaisam uz elektrisko. Tātad kaut kas smags griežās un enerģija tik liela, ka mēs viņam pārveidot elektrībā. Bet tā griezošā daļa, viņa visu laiku jāpiegriež, visu laiku jātēr enerģija, lai viņa grieztos. Un plus tas ir mehānika, kaut kas tur kustās. Tad Nav nekādas maintenances šitiem ultrakondensatoriem vajadzīgas. Maksimums, ka jāizdara servisu, cilvēks atnāk reizes gadā notīri putekļus. Nav rezervas daļas. Garš dzīves ilgums. Augsta efektivitāte. Tad mēs viņu uzlādējam, un viņš tā uzlādēts to mēnesi, kad man rūpēs nākošu dēļ viņu pārbaudu. Plus, ja mums ir akumulātori rūpējas sistēmās 15 minūtēm, mums patiešām mēs viņus esam izmantojuši tās 15 minūtes. Lai viņš atkal uzlādētos līdz 100%, paies vairāk nekā dienaktis, pieļauj pat divas.
ja pēc pusstundas atkal būs pārtraukums, akumulators nebūs uzlādējies, tur nekas nebūs viņiem. Kondensatoriem, nu, varētu teikt, ka šitā, bet tā nav, ja mums strāva ir ierobežēta, mums nav pieejama bezgalīga strāva. Bet teikt, tā, man pagājušajā rudenī bija demo iekārta Rīgā, ko es rādīju, daži no jums viņu redzēja. Iekārta 50 kW 25 sekundes, man bija slodze 10 kW, viņš 10 kW turēja kaut kādas 2,5 minūtes, viņš 3,5 minūtes bija uzlādējis līdz 100%. Tas nozīmē, uzlādes laiks ir ļoti ātrs, ja mums tas ir būtiski. Kam tas viss dar, visiem prīmijiem upšiem tas strādā. Man bija demo iekārta Rīgā 9.3 PM. Reāls gadījums, pirmais, ko Itons uztaisīja Izrēlā, uzvadītāja ražošanas rūpnīca, divi fīderi, problēma nevis elektrības pazušana, jo rūpnīca nav dīzeļa ģenerators vispār. Problēma ir pārslēgšanās ar fīderiem un īsas problēmas tīklā. Divi cehi, pusotras megavats, 2 megavats, prasības bija 6 sekundes, un pagājušajā gada augustā bija faktori acceptance tests Somijā, iekārtas uz šito jaudu nodemonstrēja 8 milisekundes, un pagājušajā gada novembrī viņa tika uzstādīta, viss strādā. Lejā man stāv šitās modelītes, varat pienākt apstīties. Es pat esmu 3 minūtes pāri. Paldies. Jautājumi? Jā, paņemiet lūdzu mikrofonu, jā. Pavisam vienkārši jautājums. Kādiem kritērijiem jāizpildās, lai varētu teikt, tas ir labs upsis? Galvenais kritērijs, lai viņš patiešām strādātu. Ir bijuši... Nē, no, lai strādāt, ir bijuši visādi joki. Nē, protams, pirmkārt, lai viņš atbilst jūsu tehniskajiem parametriem. Tas nozīmē, jums ir slodze, UPS jāatbilstai slodzei. Ja cik jums tā slodze ir svarīga, vai tur vajag kaut kādu rezervēšanu N plus 1, N plus N, vai viņš to var izdarīt. Jo minūtes, efektivitāte. Jautājums, viss ir atkarīgs, cik tā slodze, ko esat pieslēguši pie UPS, jums ir svarīga. Jo tā slodze jums ir svarīgāka. Medicīnas operācija zāle, kaut kas noteikti tur guļ, cilvēks ar pārgrieztu vēderu, no sistēmā jābūt diezgan drošai. Mēs visi atcerēsimies, pirms pāris gadiem Tele 2 pazuda sakari uz pusdienu Rīgā. Kāpēc, cik es zinu, tur kaut kādā telpā, kur nebija upši, tur nebija kaut kādas iekārtas, kondicionieris viens, viņš atslēdzās, temperatūra cēlās, nodeg barošanas bloki. Cik zuduma Tele 2 bija? Neviens nezina, bet ļoti daudz klientu aizgāja. Jā. Labs upsis. Labs jautājums, kas ir labs upsis, filozofisks.